Re! Viss ēters ir te! Baltijas valstis ir Ukrainas tuvākie un uzticamākie draugi. Tā šodien uzņemot Kijevā Baltijas valstu ārlietu ministru sacīja Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Visi trīs Baltijas valstu ārlietu ministri šodien apmeklēja Kijevu, lai paustu solidaritāti kara plosītajā valstī un stiprinātu sadarbību jau pavisam konkrētās jomās. Un Kijevā pat labi atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Īna Strāsdiņa un Ingus Graudiņš, kuri seko līdz notiekošiem. Jā, un šajā mirklī esam arī sazinājuši ar Latvijas televīzijas filmēšanas grupu. Labvakar, Ina. Baltijas ārlietu ministra vizīte Ukrainā šajā reizē savā ziņā arī ir simboliska, tādēļ, ka viņi tur, proti Ukrainā, atradās arī tajā dienā, kad tajā rītā, kad sākās karš. Šobrīd viņi ierodās un arī saņem ļoti daudz un precīzi informāciju par to, cik traģisks šis karš ir izvērties līdz šim brīdim. Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Nu, diena šī ir savā ziņā tāda simboliska atgriešanās Ukrainā karam jau ritot, jo tiešām mūsu Baltijas ārlietu ministri un arī mūsu ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs bija šeit Kijevā, kad karš sākās. Tajā agrajā 24. Februāra rītā viņiem bija plānots doties no Kijevas uz Ukrainas austrumiem, lai arī paustu atbalstu Ukrainai tajā laikā, kad vēl šķita, ka varētu būt iespējams, ka Krievija neuzbruks, bet, protams, šo vizīti nācās pārtraukt, jo Kijevā sāk šaut, bija arī dzirdams sprādziens un ministriem bija jādodas prom. Bet tagad viņi ir atgriezušies atkal jau citos apstākļos un to, cik lielu postu Ukraina šajos mēnešos ir piedzīvojusi, ministri varēja pārliecināties šo darba dienas rītu sākot ar vizīti Irpiņā, kas ir tātad Kijevas piepilsēta un kas ir ārkārtīgi cietusi Krievijas armijas uzbrukumos. Tur bija daudz bojāgājušo ievainoto sagrauts mājas un mūsu Baltijas ministri to visu varēja savām acīm redzēt. Viņi arī tikās ar Irpiņas mēru, kurš arī pastāstīja, kā tomēr tagad cenšas atjaunot lēnām, atjaunot šo dzīvi šeit un kaut kādā veidā jau sāk cilvēkiem palīdzēt arī atjaunot šos namus un arī izskanē vairāk lūgumu pēc tādas konkrētas sadarbības. Piemēram, Irpiņā ir vajadzīgi atmīnēšanas speciālisti un arī tur jau izskanējās tādas zināmas jau praktiskas sadarbības iespējas, kolēģi. Ministri šodien tikās arī ar Ukrainas augstāko amatpersonu, Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski. Ina, kādas ir ziņas par šo sarunu rezultātiem? Jā, nu, Volodimirs Zelenskis mūsu ministrus uzņēma ļoti, ļoti silti. Un tas pirmais, ko viņš sacīja ar visiem sarokojoties un sēžoties vēlāk pie sarunu galda, ir, ka nost visu oficiālo daļu, sāksim uzreiz ar draudzīgu sarunu, un Baltijas valsts, citēju, ir Ukrainas tuvākie un uzticamākie draugi, tā sacīja Zelenskis, un vēl bilstot, ka Baltijas valsts vienmēr Ukraina ir atbalstījuši visos grūtajos laikos, un viņš arī nosauc Baltijas zemes par visizcilākajām Ukrainas advokātēm, aizstāvēm, tātad gan Eiropas līmenī, gan pasaulē, un paklausīsimies, ka Ukrainas prezidents sacīja. Знаем один одного уже достаточно довгий рік. Ukraina ir patiesi pateicīga par jūsu atbalstu un palīdzību, ko jūs mums esat snieguši. Tad, kad es tikos ar valstu līderiem, es cenšos teikt, ka šī valsts ir bijusi starp pirmajām, kas piedāvājusi man palīdzību. Bet šodien man ir iespēja pateikt, ka jūs bijāt pirmie, kas sniedzāt šo palīdzību, kad mēs sastapāmies ar Krievijas federācijas iesākto karu. Jūs mums esat palīdzējuši ar ieročiem, ar reālu darbu, un diplomātiju, un jūsu valsts cilvēki ir atbalstījuši Ukrainu. Jā, tālūk, Ukrainas prezidents Zelenskis, un sarunas bija, kā jau minēja, emocionāls, bet arī ļoti praktisks par to, kas Ukrainā ir vajadzīgs, kādu atbalstu vēl var sniegt, un jāteic, ka tas uzsvars bija uz atjaunošanu, uz to, ka domājot, ka šis karš noteikti beigsies, un Ukrainā būs vajadzīga palīdzība jau pēc tam. Un par šo kara zaudēšanu vispār šeit nerunā, runā tikai un vienīgi par uzvaru. Un Zelenskis pie galda sacīja arī tādus interesants vārdus. Viņš teica, jūs esat tik daudz mums palīdzējuši, ļaujiet man vaicāt, kā mēs tagad varam palīdzēt jums. Un lūk, kopēc tikšanās ar prezidentu Zelenski, mums sacīja mūsu ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Īpaši uzsvaram ir, kā teica prezidents Zelenskis, tiekoties parasti
Es aicinu, lūdzu, prasu kādu atbalstu. Šoreiz tas brīdis ir pienācis, kad es jautāju, ka es jums varu palīdzēt, ka Ukraiņi jums var palīdzēt, jo tā tikšanās tiešām bija tāda ārkārtīgi silta un sirsnīga. Un mēs runājām par to, ka mēs šobrīd varam ļoti daudz ko mācīties no mūsu Ukraiņu draugiem gan savas valsts aizsardzības plānošanā, gan mācoties tīri no viņa pieredzes, gan drošības stiprināšanā, iekšējās drošības stiprināšanā, gan cīņā ar dezinformāciju. Jāsaka, ka šeit tas praktiskais, diemžēl ar asinīm slacītais Ukraiņu pieredzes apjoms ir tāds, no kā mums būs mācīties. Jā, un Ina, turpinot mūsu sarunu, vēl, protams, aktuāls joprojām ir jautājums par to, kā vēl vairāk ieviest kādas sankcijas pret Krieviju, ko noteikt vēl. Un vai šajā sarunās izskanē arī kaut kas par naftas embargo, par to, par ko vēl nav bijusi šī kopējā vienošanās, tātad naftas embargo pret Krieviju, kas, protams, arī šobrīd ir joprojām arī lielākais Krievijas ienākuma avots tajā ziņā, lai arī šis karš varētu turpināties? Jā, Ilze, šis jautājums ļoti daudz izskanēja sarunās ar Ukrainas ārlietu ministru Dmitro Kulebu, kurš arī pēc preses konferencē, kurā arī mēs piedalījāmies, tieši uzsvēra to, ka šīs sankcijas ir ļoti būtisks, bet visbūtiskāk ir pārtraukt šo naftas pirkšanu no Krievijas, šo naftas produktu pirkšanu, jo tas ir tas, kas baro šo Krievijas izvērsto karu, un Ukraiņi par to ļoti pārdzīvo. Viņi aicina Eiropas Savienību darīt kaut ko lietas labā, nekavēties, bet šīs, kā mēs zinām, šīs sarunas no Eiropas Savienības puses ir ārkārtīgi grūts, jo ir valstis, kurām ir liela saistība šajā ziņā ar Krieviju, un kas tik vienkārši negrib piekāpties, un tieši tagad arī Briselē notiek tās ļoti sīvas sarunas, un lūk, ko par to sacīja Ukrainas ārlietu ministrs Dmitro Kuleba. Pašlaik uzdevums ir domāt, kā palīdzēt Ukrainai uzvarēt karu pēc iespējas ātrāk, lai apturētu Krieviju. Bet, lai to panāktu, naftas embargo ir jāievieš nekavējoties. Jo kamēr jūs visi, un mēs jūs visus novērtējam un mīlam, praktiski visus, ar vienu roku palīdzat mums, dāsni palīdzat, bet ar citu maksājat miljārdus par Krievijas naftu. Šī nauda pēc tam nonāk Krievijas ekonomikas stabilizācijai un Krievijas kara mašīnas finansēšanai. Jā, un Ina, šīs sarunas notiek laikā, kad ne tikai Ukrainā, bet arī pie mums gaidam kādu konkrētu datumu ziņās, jau iezīmējām valsts drošības dienesta brīdinājumus neļauties provokācijām 9. maijā, bet Ina saka, vai Ukrainā arī bažīs par to, nu, kādu ietekmi to starp uz kara gaitu varētu atstāt 9. maijas? Jā, Jāni, šeit šī informācija arī, jāteic, var teikt tādā tiek uztvērt tādā interesantā veidā, jo, piemēram, arī Ukrainas premjerministrs ir brīdinājis, ka Putins varētu izsludināt šādu aptverošu milzīgu kāru, jo viņš visu laiku saka par speciālo operāciju, bet tad viņš varētu šīs lietas nosaukt īstajos vārdos. Bet tas, ko šeit jūt no Ukraiņa puses, ir tāda stingrība un bezbailība. Un mēs arī šo jautājumu uzdevām šodien ārlietu ministram Kulebam, vaicājot, vai tiešām viņi skatās uz šo 9. māju kā tādu lūzumu punktu, tādām bažām, ka tur varētu sakties kaut kas vēl briesmīgāks un vēl postošāks, un lūk, ko ārlietu ministrs mums atbildēja. Nē, es neesmu nobažījies par 9. maiju, jo kas gan vēl sliktāks var notikt? Vairāk raķešu? Tās vēl vairāk Ukrainai Krievija var uzmest arī bez 9. maija, pirms un pēc tam. Vairāk krievu karavīru iesūtīs Ukrainā, tas var notikt katru dienu. No propagandas viedokļa, jā, Putins cenšas 9. maiju izmantot saviem mērķiem, un viņš var paziņot par kaut ko lielu, bet kopš 24. februāra mēs burtiski esam gatavi pilnīgi visam, jebkāda scenārija attīstībai. Tāpēc es 9. maija nozīmi nepārspīlētu, jo katru dienu jebkas var mainīties.
Jā, lūk, šādi Ukrainas ārlietu ministra vārdi, tātad jūtam tādu bezbailību, un kā viņš sacīja, kas vēl šausmīgāks var notikt valstī, kur jau tā plosās karš. Un jāteic, arī esot šodien šeit Kijevā, mēs vairākas reizes dienā dzirdējām gaisa trauksmi, arī ministriem šeit esot, tā kā šī kara klātbūtne te ir visu laiku. Bet tā cerīgā nots ir, pat dzirdot šīs gaisa trauksmes sirēnas, ir vēl lielāka vēlme palīdzēt Ukrainai, un arī Latvijā ir vairākas ļoti konkrētas apņemšanās, mēs arī vēlamies un esam iesaistījušies palīdzībā vardarbībā šeit kara noziegumos cietušām sievietēm ir arī konkrētas vēlmes un ieceres palīdzēt konkrētām pašvaldībām, tā kā tas vēl visu priekšā, mēs par to noteikti arī stāstīsim, bet kopumā šī bija ļoti vēsturiski nozīmīga Baltijas valstu ārlietu ministra vizīte šeit Kijevā. Un, protams, kārtējais apliecinājums, ka mēs arī to starp par Baltijas valstīm atbalstām pēc iespējas drīzāku kandidātu valsts status piešķiršanu Ukrainai dalībai Eiropas Savienībā. Ina, paldies par šīm ziņām. Tieši tādā no Kijevas tā bija Ina Strazdiņa kopā ar operatoru Ingu Graudiņu. Viņa turpina darbu Ukrainā un tur šodien vizītē. Tā tad bija Baltijas valsts ārlietu ministri, to starp tiekoties arī ar Ukrainas prezidentu Valdimieru.